Lai arī lielākā daļa Latvijas sportistu un treneru darba gaitas Krievijā pārtraukuši, ne visi steidzas māju. Izteikti tas ir novērojams hokejā. Kardarbības pirmajā nedēļā darba saites ar Krievu klubiem nebija pārāvuši Sergejs Naumovs, Leonīds Tambījevs, Viktors Ignatjevs, Grigorijs Pantaļējevs, Pēters Groms un Aldis Āboliņš. Kardarbības otrajā nedēļā Ignatjevs un Groms nolēma atgriezties Latvijā. Līgums ar KHL lauzuši arī divi tiesneši. Tas nav konkrēto cilvēku paustais viedoklis. Arī situācija, kas bija pagājušajā nedēļā ar Eduardu Odiņu, kad mēs visi zinājām, ka viņam nav nevienas nozīmētas spēles. Šeit pārāk nevajadzīgi daudz sportā, jo īpaši šobrīd KHL ir ienākusi šā politika un savā veidā varbūt tās kaut kādos gadījumos to var paraudzīties arī kā uz kaut kādu politisku gājienu. Negribētu saukt varbūt tās par izrēķināšanos, tas būtu pārāk skaļi teikts, bet nu, kaut kāds paralēlās mēs tomēr varam vilkt. Savdabīgi izvērsās situācija ar tiesnesi Eduardu Odiņu, kurš Krievijā ieradās iebrukumu trešajā dienā, bet vēlāk taisnojās, kad nav zinājis par kara sākumu. Sākotnēji izskanēja ziņa, ka Latvijas hokeja federācija liekas viņam tiesāt pašmāju sacensības, bet vēlāk, uzklausot pašu tiesnesi, Odiņam tomēr dod zaļā gaismu. Es negribētu teikt, ka viņš bija diskvalificēts, bet es biju izteicis savu viedokli, kur jau iepriekš vairāk kārt atkārtoju, bet šo te situāciju izrunājot šo situāciju ar Eduardu Odiņu, saprotot, ka viņš savu lēmumu jau bija pieņēmis, un tas ir rezultējies arī laustā līgumā. Skaidrs, ka šis te jautājums, uz to ir jāpraugās arī no cits prizmas. Vārtsargu treneris Sergejs Naumovs turpina darbu Krievijas armijas klubā CSKA. Kara pašā sākumā tieši CSKA un Spartak spēlējais komandas soliņiem tika izvietots sauklis Putins mūsu prezidents. Hokeja federācija gan nesteidzas ar kategoriskiem lēmumiem par to, vai Naumovs un citi Krievijā palikušie speciālisti varēs strādāt arī Latvijas izlasēs. Arī juridiski Naumovs Latvijas likumdošana nav pārkāps. Pie šī brīža situācijas, kāda viņa ir šobrīd, nu, personīgi man ir grūti rast kaut kādu loģisku pamatojumu, kam dēļ cilvēki strādāt šeit Latvijā, Latvijas hokeja, vienlaicīgi turpinot darbu Krievijā pie tiem apstākļiem, kāda ir šobrīd. Bet nu, es negribētu vienu lielu traknu zīmogu nevienam uzlikt. Traknu zīmogu toties ir gatavi uzlikt Izglītības un zinātnes ministrija. Tā rosinās izmaiņas likumdošanā izskatīšanai steidzamā kārtā, jeb divos lasījumos. Sportistiem un sporta darbiniekiem būs aizliegts piedalīties sporta sacensībās, kas norisinās Krievijas federācijā vai Baltijas republikā. Līdz ar to sporta likuma jau liemiņa regulējums. Un vienlaiks arī sporta likumā būs norma, kad sportisti un sporta darbinieki, kuri neievēro attiecīgo šo aizliegumu, nedrīkst tikt iekļauti valsts izlases sastāvā, kā arī sporta treniņu un sporta sacensību izdevumu sekšanā nedrīkst saņemt valsts vai pašvaldību budžeta līdzekļus. Sportisti, treneri un federācijas, kas tam iebildīs, savas tiesības varēs aizstāvēt Satversmes tiesā. Aizliegums spēkā stāsies no likuma pieņemšanas brīža. Līdz ar to vismaz tuvākās pāris nedēļas Krievijā un Baltkrievijā palikušie hokeja speciālisti var par šādu perspektīvu neuztraukties. Zīmīgi, ka Viktors Ignatjevs un Grigorijs Pantaļējevs savulaik saņēmuši Latvijas pilsonības par īpašiem nopelniem valsts labā. Pantaļējeva gadījumā kontakts ar viņu saņaukā pārtrūcis pat Latvijas hokeja federācijai. Pilsonība atņemt var gadījumos, ja tā iegūt nelikumīgi, ja persona bez valsts atļaujas piedalīsies kardarbībā citas valsts teritorijā, vai arī ja persona aicina vardarbīgi gāzt valsts varu. Neviens no šiem nav Pantaļējeva gadījums. Arī Latvijas izlases rindās viņa nopelni ir nenoliedzami. Taču pats fakts un politiskais konteksts vedina aizdomāties, vai kopumā pilsonības sportistiem nav izdalīts pārāk vieglu roku. Par pilsonību piešķiršanu lems Saima, un pēdējos gados vien tās piešķirts vairākiem sportistiem ar apšaubāmiem pamatojumiem. Mums nekad neviens nav prasījis nevienā gadījumā, vai nevajag piešķirt pilsonību par īpašiem nopelniem valsts labā. Nekad no parlamenta, atbildīgās komisijas vai no kādas sporta organizācijas, nekad no ministrijā lūgts viedoklis. Ja reiz tiek plānots patriotiskāk padarīt sporta likumu, tad iespējams ir piemērotākais brīdis pārskatīt arī sportistu naturalizācijas kārtību. Šobrīd likumdošanā nav vidusceļa starp pilno naturalizācijas procesu un pilsonības iegūšanu par īpašiem nopelniem Latvijas labā,
kuru pilsonības piešķiršanas brīdī faktiski nav nevienam sportistam.